Tēriņš, labdien! Un man prieks, ka redzēt jūs visus šeit uz patiesībā tādu gana unikālu notikumu priekš lampas. Un es domāju, ka arī gana unikālu notikumu priekš lībiešiem, ja pirmo reizi festivālā lampa ir atsevišķa saruna, kas ir veltīta Latvijas otrajai pamattautai, lībiešiem. Ir bijuši varbūt šur un tur pa kādam fragmentam atskanējis arī citur. Bet tāds atsevišķa sadaļa ir šķiet pirmo reizi, un kā jūs redzat, tad mēs tā esam veseli seši cilvēki, ne visi šeit klātsošie ir lībieši, bet trīs ir pilnīgi noteikti. Un šī saruna saucās neredzamā pamattauta lībieši, un faktiski es varbūt nedaudz iepazīstināšu ar mūsu sarunas dalībniekiem. Tā ir pirmkārt no kreisās Jilgijas tauta. Folkloras kopa skandinieku vadītāja pati lībiete. Gunta Kļava, Latvijas Universitātes Lībiešu institūta pētniece vadošā un arī Latvijas valsts aģentūras cilvēks. Mārtiņš Tarlaps, jurists no Kobalta, kurš pats ir lībiešu izcelsmes no Kolkas. Un tad Edvards Plankājs, vēsturnieks arheologs, kas roka suņus lībiešu kapenēs. Un Ieva Vītola, kas savukārt nodarbojas ar nemateriālā kultūras mantojuma pētniecību, ar kultūra telpām un ar dažādām kultūras izpausmēm. Tai skaitā arī pēdējā laikā ir padziļināti pievērsusies lībiešu mantojumam Latvijā. Šī te mūsu šodienas saru... paldies! Un Valds Ernštreits, Latvijas Universitātes Lībiešu institūta direktors un arī trešais no šeit pieminētajiem jau lībiešiem. Un tas, par ko mēs šodien gribētu parunāt, ir, protams, par lībiešiem pašiem, bet ne par lībiešu vēsturi, nevis par to, kāpēc lībieši ir nozīmīgi, lai gan, protams, ka viņi ir nozīmīgi un divu apstākļu dēļ. Pirmkārt, tāpēc, ka lībieši ir tāda kā dzīvā fosīlija, kas ir cauri laikiem saglabājuši savu savdabību. Un nozīmīgi tie ir arī, protams, tāpēc, ka tas ir viens no elementiem, no kā ir izveidojies tas, ko mēs šodien pazīstam kā Latviju, latviešus. Bet mēs ne tik daudz gribam skatīties šodienas sarunā atpakaļ laikā, cik drīzāk tajā, kāda ir lībiešu šodiena, kāda vieta Latvijā lībiešiem ir šodien. Un mēs mēģināsim šī sarunas laikā pašķetināt to, ka pēc šī te Latvijas otrā pamattauta, kas kopš 1991. Gada, kā pamattauta ir ierakstīta arī Latvijas likumos, pēc tam daudzkārt tas ir arī atkārtots, bet kāpēc lībieši paliek īsti neredzami? Un varbūt kas tam ir par cēloni, kā ir būt mūsdienās lībietim un ko darīt tālāk? Un varbūt runājot par šo neredzamību, tā trīs piemēri, kas manā galvā uzreiz pirms kāda laika bija Latvijas simtgade. Latvijas simtgadē vairāk Latvijas muzeja uztaisīja kopīgu ekspozīciju Latvijas simts. Un bija viens vārds, kas šajā Latvijas simtgades kontekstā neparādījās. Tas bija vārds lībieši. Drusku vēlāk iznāca grāmata Latvijas kultūras vēsture. Un neraugoties uz to, ka lībiešiem ir bijusi un ir gana liela loma Latvijas kultūrā, sākot jau ar Baumaņu Kārli, kurš bija lībiešu izcelsmes, to Jāni Prīnci, kas bija otrais dzejnieks, kurš rakstīja latviski, tad arī šajā grāmatā Latvijas kultūras vēsture neparādījās vārds lībieši, kā viņi vispār nebūtu. Ne vēsturē, ne šodien. Un trešā lieta, kas man nāk prātā, ir tūlīt būs dziesmu svētki. Un nebūs tur neviens lībiešu dziesmas. Tomēr. Jā, bet ne tur, kur vajag. Nu ko, un tad droši vien tas labākais veids, kā sākt šo sarunu šķetināt, būtu tieši tā šodienas situācija. Mums pašiem no institūta, braukājot pa skolām, apmeklējot skolas, runājot ar
ar skolotājiem, runājot ar arī latviešu un valodas un vēstures pētniekiem, nebeidz pārsteigt tas, cik trūcīgas patiesībā ir tās zināšanas pa lībiešiem. Ļoti daudziem bieži vien ir tā, ka tu aizbrauc uz skolu, stāsti to lībiešu stāstu un ir tāds pārsteiguma moments. Tiešām lībieši šeit un īsti nav saprotams, no kurienes tas īsti ir cēlies. Ieva, tev uzreiz kā pirmajai varbūt tas jautājums ir, no tu esi daudz darbojusies tieši ar nemateriālo kultūru, ar tradicionālo kultūru, dažādās Latvijas vietās, arī tagad ir īpaši pēdējā laikā braukājot pa tām vietām, kur lībieši kādreiz ir dzīvoši, kas patiesībā ir ļoti liels teritorijas Latvijā. Kā tev šķiet, cik daudz vispār zin par lībisko? Ko saprot ar to lībisko? Jā, patiešām ir tā, ka pēdējos 2 gadus nācies daudz strādāt lauka pētījumos gan Kurzemē, Lībiešu krastā, gan arī Ziemeļa Rietumu Vidzemē. Un tā atbilde nav tik viennozīmīga. Un, man liekas, var izšķirt tādu lietu vai atslēgsvārdu, cik tuvu tu esi saistīts ar Lībiešu kopienu. Un ja tu gadījumā neesi pazīstams ar kādu, kurš ir aktīvs kopienā vai kurš ir lībietis vai lībiešu pēstacis, tad faktiski lielākā daļā sabiedrību zināšana par lībiešiem ir kritiski zemes. Cik bieži man ir vismaz 3 bijušas reizes tāds pašai, kad es saku, es tagad došos uz lībiešu krastu, mums tur ekspedīcija, dosimies cilvēkus intervēt, tad man saka, kā, vai te viņi vēl ir, vai viņi vispār ir vēl dzīvi, un tad, kad es saku, jā, viņi ir, tā nav tikai arheoloģija, bet pēc statistikas datiem plus mīnus 200 cilvēki ir tādi, kas sev uzskata piederīgi lībiešiem, ka lībiešu nemateriālais kultūras mantojums joprojām ir dzīves. Tas ir ārkārtīgi liels pārsteigums, kā tu minēji. Un vēl lielāks, var teikt, šoks ir tad, kad uzzina, ka kādam vispār cilvēkam Latvijā ir pasē rakstīts lībietis. Un tādi ne tikai Kurzemē, Rīgā vai Ventspilī, bet arī mēs satikām cilvēkus Vidzemē, kam ir pasē rakstīts lībietis. Un pēc tā es arī spriežu, arī pēc tās attieksmes, ka tās zināšanas un tas priekšstats un līdz ar to attieksme par lībiešiem patiešām ir, viņā ir nožēlojuma zeme, ja tā varētu teikt, kas ir bēdīgi. Domājot par tādu lielāku bildi vai no viena lieta ir tas, cik daudz varbūt cilvēki paši apzinās to mantojumu, kas ir apkārt, un man atkal ir. Tas ir tas pārsteiguma moments, kas man ir bijis turpat Mazsalacā aizbraucot vai arī citās Siguldā, kad principā tu stāsti cilvēkiem par lībiešiem un viņiem ir tāds, ka nē, viņi nesaista pat to savu, to pašu Siguldu, kuras faktiski visa senvēstura Siguldā, tā ir lībiešu vēsturu, stāsts par Kalpo, stāsts par Satezeli, stāsts par visu kaut ko, kur pat tas lībiešu vārds šur un tur parādās, kaut vai turētas muzeja ekspozīcijā, ka īsti nav, kaut kur galvā nerodās tā sasaisti, jā, ka arī šī ir daļa no tās lībiešu pasaules. Un manuprāt, to arī labi ilustrēja tagad, kad bija lībiešu mantojuma diena 26. martā, kur vairākās vietās tika pacelt lībiešu karogi un bija putnu modināšana zibakcī. Bet vairākās vietās varēja redzēt pilnīgi to, kad ir šie lībiešu karogi, kad iet vecāki ar bērniem, ierauga karogu, bērni prasa, kas tas ir par karogu, un vecāki sāk domāt, kas tas tāds vispār ir, kaut ko sāk meklēt internetā, viņiem vispār tā ir pirmā saskara, kad viņi vispār uzzina to kaut ko, kāpēc es par to lielo bildi runāju. Tas, kas man bija pārsteigums, savu laiku dodoties mācīties uz Igauniju, vēl 91. Gadā, tad faktiski skolā tas runātais par lībiešiem vispār beidzās tādā 12. 13. Gadsimta kontekstā. Un man bija liels pārsteigums, ka aizbraucot uz Igauniju, vidējais Igaunijas skolas beidzējs, mani kursa biedri, zināja par lībiešiem daudz vairāk, lai gan Igaunijā nekādu lībiešu praktiski nav dzīvojuši. Lībieši ir Latvijas stāsts. Tā ir, man arī bērni mācās skolā un faktiski ir liels skrējiens Latvijas senvēsturē cauri un līdz mūsdienām tas arī neizvelk un par lībiešiem, ja tu uzprast, tad varbūt tā tiešām uzreiz ir tad
vienādības zīme ar arheoloģiju. Bet arī, man liekas, ja tu vidzemē pastaigātu pa skolām, paprasītu, vai tu zini, ko nozīmē vārds metropole, man ir aizdomas, ka nebūtu daudz pareizu atbilžu. Bet, un man arī uzreiz nāk prātā tevis pieminētājs 26. marts, kad bija šī lībiešu mantojuma diena, un es pati nāku no Siguldas, un Siguldas karoga tilts bija, ja jūs atceraties, brīnišķīgi izrotāts. Vienā pusē bija lībiešu karoga, un otrā bija Latvijas sarkanbaltsarkanie karogi, un tad arī es tā apklaušinājos un parunāju ar vietējiem. Viena versija bija, kas tie par separātistu karogiem, tie izkāruši, kas tie tādi ir, tātad tas arī liecina, ka nav zināšana. Tad bija vēl viena versija par to, ka vai tie ir kādi korporācijas svētki, ka tie karogi izkarināti, kam tad apaļa jubileja ir. Un tad trešā tā bija saistīta ar manu dzimto pilsētu. Jūs zinat, viņai sauklis un devīze ir Sigulda aizrauj, un Sigulda ir pirmā, jo mēs esam sportisti pilsēta. Un tad un tas man iepriecināja, jo tur bija tas komentārs tāds, kā, bet lībieši taču ir Kurzemē, kādā sakarā viņa Siguldā? Nu, Sigulda laikam grib būt pirmā atkal. No, pēram, tāds tas stāsts, bet katrā ziņā man ir liels prieks, ka tāda mantojuma diena ir, ka top jaunas grāmatas izstādes pētījumi, jo man liekas, ka tieši tas ir tas ceļš, kā tās zināšanas sabiedrībā izplatīt, pievērst tam uzmanību, un tā mēs arī mainīsim to attieksmi, man tā šķiet. Tas ir pareizais virziens, es tā domāju. Tomēr šobrīd... Šobrīd ir tāda nedaudz interesanta tiešām situācija, jo, ja mēs tā paskatāmies tiešām vēsturē atpakaļ, un mēs redzam visu tās lībiešu pēdas, kas mūsdienās ir, un te ir tas stāsts, ka varbūt līdz galam netiek uztvērta tā doma par to, ka lībieši tā ir Latvijas daļa. Jo faktiski ir tāds... Nu, lībieši ir kaut kur Kurzemē, tas ir, tā ir tā ziņa, kas varbūt ir aizgājusi. Es teiktu, ka pēdējos 20 gados tā ir tā lielā pārmaiņa, kad ir sabiedrībā vismaz ir lielā daļā ir zināšanas, kā lībieši ir, bet kas ar viņiem notiek un kur un kādā veidā viņi parādās, ka tas stāsts īsti nav aizgājis. Un varbūt tas dramatiskākais visā tajā ir, ka... par to separātismu atgriežoties un runājot, ja, ka, nu, kāds var būt separātisms, ja ka faktiski lībieši ir laika gaitā pamazām kļuvuši pa latviešiem, tie ir principā liela daļa latvieši ir tie paši lībieši cilvēki, kuri ir nomainījuši valodu, kurā viņi runā, tie pašā laikā saglabājot ļoti daudz ko un paņemot līdzi, un faktiski jebkuras tās kultūras sfēras, valodas sfēras, kas ir, viņas ar šo lībisko mantojumu ir cieši saistītas tāpat laikā. Un tas ir tas otrs paradoks. Es saprotu, kāpēc varbūt tās zināšanas nav tādā skolu līmenī, vai kāpēc viņas nav tajās tā kā ikdienā tiem cilvēkiem, kas dzīvo šajās lībiešu vēsturiski apdzīvotajās vietās. Tas, kas mani mulsina ļoti lielā mērā, ir tas, ka šos tas zināšanas par lībiešiem vai tā... lībiešu aizmiršana ir arī pētniekiem savā ziņā raksturīga, ka cilvēki mēģina pētīt latviešu valodu, bet viņiem īsti neinteresē lībiešu valodu zināšanas un zināšanas par lībiešiem, lai gan tas pēc idejas tas būtu viņu darba instruments. Tas ir tā kā jebkuram, kurš strādā, teiksim, vēlas strādāt par tulku, viņš automātiski vēlas tomēr nu, tā kā iemācīties to valodu, uz kuru viņš tulkos. Un tā ir tāda situācija, kas īsti, kura mainās ļoti lēnām un es kāpēc ļoti negribīgi. Un es teiktu, ka tam ir dziļākas saknes visticamāk. Es tāpēc gribēju pavaicāt Eduardam, kā šoreiz kā vairāk nekā suņu racējumu un arheologam, bet kā tieši vēstures pētniekam, tieši par to šo te lībiešu pazušanas iespējamiem iemesliem, jo, ja mēs paskatāmies, tad arī ik pa brīdim no tiem pašiem profesionāliem vēsturniekiem un tīpaši vēstures entuziastiem skan tāda apgalvojuma, kā lībieši vispār nav nekādi pirmiedzīvotāji, viņi ir atnākuši no Igaunijas kaut kādā brīdī un rodas tāda sajūta, ka lībieši vispār ir tāds traucējošs elements, kas neļauj īsti pastāstīt tādu latviešu stāstu vai Latvijas stāstu. Jā, nu īstenībā tas arī man ir visu laiku tirdījis, gan kad,
pavisam oficiālās konferencēs vai arī pavisam neformālās gaisotnēs runājot gan ar saviem draugiem vai kolēģiem, nereti diezgan neslēptā veidā tiek paustas kaut kādas antipātijas vai pret lībiešu kultūru globāli vai kā citādāk. Un līdz ar to man gribējās, kā saka, noskaidrot, kur tas suns aprakts un saprast, kādi ir tie motīvi. Vai tie ir balstīti kādā apzināti veidotā konstruktā, vai tas ir drīzāk stāsts par to, kā mēs katrs personīgi caur savām emocijām interpretējam dažādus vēsturiskus notikumus. Un es viennozīmīgi nevarētu teikt, ka tas manis atraktais punkts būtu kā tāds pagrieziens, bet teiksim tā, tas noteikti ir viens no posmiem, kurā mirklī šī attieksme varēja tikt formēta. Un šajā gadījumā tas ir stāsts par autoritātēm un cik lielu lomu autoritātes viedoklis savā laikā pausts var ļoti ilgi tikt pausts. Un galvenokārt balstoties uz attiecīgi šīs personas ieteikto pārstāvēto amatu un jomu. Un tad tas stāsts ir par ļoti prominentu personu. Protams, Latvijas arheoloģijā tas ir arheologs un eģiptologs Francis Balodis. Bet ir kāds darbs, kas 20. Gadu vidū, 1928. Gadā, tika radīts. Darba radīšanā piedalījās vairāk tā laika nacionālie arheologi. Tā ir Latvijas arheoloģija, 1928. Gads. Un tas ir viens no pirmajiem darbiem, kur Francis Balodis pauž tādu tēzi, ka ir gan Latgalē, gan Kurzemē ir bijusi tāda pilskalnu rinda. Pilskalnu rinda, kur attiecīgi balti ir būvējušos pilskalnus, lai cīnītos pret nelabajiem somugriem, šajā gadījumā lībiešiem. Laika biedrs pilskalnu pētnieks Ernests Brastiņš jau norādīja uz šīs tēzes iespējamiem mīnusiem, proti, ja mēs noliekam uz kartes dažādos posmos veidotus pilskalnus, tad mēs vizuāli varam šādas te rindas un šādus iekšējos vai ārējos ienaidniekus saskatīt. Bet faktiski jau gan tajā laikā, tie ir 30. Gadi, ko Ernests Brastiņš jau norādīja, gan arī mūsdienās tomēr arheologi uzsver to, ka viss šīs dzīves vietas nav pastāvējušas vienlaicīgi. Un, nu, protams, mēs saprotam, kādi ir šie vēsturiskie notikumi tajā laikā, kad šādi darbi top. Jā, tā ir nacionālā arheoloģija, bet arī politiskie procesi, kas to ietekmē. Un, diemžēl, arī šajā laikā tā vienotība, teiksim tā, šī baltu vienotība, vēsturiski, politiski šajā mirklī tomēr tiek būvēta uz kāda rēķina. Un attiecīgi tajā laikā tie bija lībieši, uz kā rēķina tiek būvēta tā laika vēsture. Protams, mēs zinām no vēsturiskajiem notikumiem, kas sako pēc tam, ir 30. Gadi, ir Kārļa Ulmaņa autoritārais režīms, un tur atkal, protams, izcelsmes jautājums ir par vienu no būtiskajiem pamatiem, uz kā pamata šajā gadījumā Ulmaņa kunga izcelsme ir tas pamats, kāpēc tiek izteikti glorificēta, piemēram, zemgaļu vēsture un šis te reģions. Un lielā mērā arī tā laika oficiālās vēstures rakstītāja Augusta Tenteļa personībā. Un šie divi kungi, Francis Balodis un Augusts Tentelis, ir faktiski vēstures skolotāji, tā laika semināru veidotāji. Pēc viņu gatavotiem semināriem tiek sagatavot vēstures skolotāji. Un tad paiet vairākas desmitgades. Trimdā šīs grāmatas nonāca, mēs labi zinām, kādu politisko apstākļu dēļ. Mēs zinām, kā 90. Gados arī konkrēto gan politisko, gan ekonomisko apstākļu dēļ ļoti bieži trūka nu vispār vēstures grāmatas. Un ļoti bieži tad vēstures skolotā šīs grāmatas izmantoja arī 90. Gados. Un manuprāt, ko es saredzu kā lielāko problēmu, un kas burtiski pēdējo mēnešu laikā atkal piedzīvoja
un teiksim, tādu skaļu balsi, kas izgāja sabiedrībā, bija vispār par vēstures nozares kā tādu nepieciešamību, un ko arī nu, jau bijušais valsts prezidents Levit Kungs arī Rīgas pilī noorganizēja šo semināru, kurā piedalījās vēstures skolotāji, lai vispār cīnītos par to, ka vēsture tiek pasniegt. Un šajā gadījumā tas ir stāsts, ka šajā mirklī, kad mēs atkal esam izcīnījuši iespēju, un manuprāt, mēs visi šeit klātsošie viensprāts, ka tomēr vēsturi vajadzētu mācīt kā atsevišu priekšmetu, jo tā nav sociāla zinība, bet tomēr humanitāra zinība ar savu avotu pētniecību, ka līdz šim tas ir balstījies uz atsevišu vēsturu skolotāju entuziasmu, ka šie lībiešu jautājumi tiek iekļauti mācību procesā. Tā ir katra cilvēka individuāla vēlme. Es esmu bijis pateicīgs, ka man ir bijis tāds skolotājs, kas to ir vēlējies vidusskolā mācīt un pievērst tam uzmanību. Bet es ticu, ka es neesmu varbūt tās majoritātes pārstāvs, kam ir bijis šāda no skolotāja vērsta pastiprināta interese. Bet man liekas, ir ļoti būtiski akcentēt šajā mirklī, kad mēs veidojam šo jauno vēstures procesu, iekļaut to kā pamatvērtību. Par šo te arī par varbūt par tiem iemesliem, kāpēc drusku tā arī tas fonds ir izveidojies, vai nav tā, ka sava loma te ir arī stāstam par to, kas ir latvieši. Jo manuprāt, jau kopš no tādas no pirmās, jau no 19. Gadsimta tas formulējums, kas īsti ir latvieši, lielā mērā balstīts tieši valodā. Valodā tādā ziņā, ka latviešu valoda ir baltu valoda, un tas skatījums šinī gadījumā uz vēsturi ir tik daudz objektīvs, cik caur šo te identitātes veidošanas prizmu, kurā baltiskais zemgaļi, sēļi, kurši, latgaļi ir latviešu daļa, un lībiskais Baltijas jūras somu piederība pavisam citai valodu grupai nav īsti daļa. Lai gan, ja mēs skatāmies tīri uz materiālo kultūru, tad šīs lietas nav nošķiramas. Un arī tāpat uz nemateriālo kultūru, jo faktiski tas viss ir sajaucies kopā. Bet tajā pašā laikā stāstā par Latviju, tomēr, manuprāt, lībieši ir lielā mērā tas svešais elements, no kura varbūt arī ļoti labi bijis tikt vaļā, caur to, ka rekur 13. Gadsimtā viņi bija, pēc tam viņi pazuda, un tālāk viss ir forši. Jā, laba piezīme. Un tad, man liekas, šajā aspektā ļoti labi izpaužas atkal tā personīgā attieksme pret vēstures interpretāciju. Man liekas, ļoti daudzos gadījumos, tad, kad pie šašlika un alus nonāk pie tām privātajām diskusijām, es cauri visu laiku saskatu kaut kādā veidā Indriķa hronikas interpretāciju. Lībieši ir pirmie, kas krustkara rezultātā tiek iekaroti. Viņi piedalās militārās akcijās pret pārējo baltu tautu iekarošanu. Tātad tur ļoti spilgti tajās diskusijās parādās tas nodevējtēls. Kaupo elements. Es tiešām iesaku katram palasīt. Pēdējos gados ir iznākuši vairāk gan kursdarbi, gan bakalaura darbi par kaupo kā tēla ģenerēšanu un arī mainību, kas mūsdienā mainās. Mēs redzam arī mūsdienās cilvēki pat saviem bērniem dod kaupo vārdu un arī dod ako vārdu. Un tad ir šie divi pretmeti. Viens, kas līdz šim ļoti ilgstoši tiek uztverts kā nodevēja tēls, otrs kā pretmets, kas ir gatavs it kā izmisīgai cīņai. Un vēl dod imantus. Nu, un imantus, cīnās. Tieši tā, imants ir vēl tad trešais vārds. Jā. Man liekas, 90. Gados īpaši izteikti. Burtiski tikko uz lampu nākot, apskatījos, cik daudz ir kaupo 5 Latvijā, ako 10, divreiz vairāk. Bet jā, teiksim tā, tās emocionālās attieksmes pret, nu, respektīvi, emocionāli vērtējot vēstures notikumus. Un ļoti bieži tie parādās arī mākslas darbos, tīri kā interpretācija kaut kādiem noteiktiem vēstures notikumiem. Jā.
Nu, jā, mums... var vienu mazu piebildi, kas man ienāca prātā tikko, nu, kas vispār ir Latvija un daudz liek vienlīdzības zīme, tā ir Rīga. Un ja mēs palasam Rīgas vēsturi, nu, tā ir tā, lībiešu centrs, teiksim tā, geogrāfiski. Un varbūt tā problēma ir bijusi, ka jau no 13. Gadsimta augot Rīgai un plešoties, nu, tur arī ir notikusi tā lielā sajaukšanās un pazuda šis dalījums. Es laikam pa jokam es saku, tas latviešu imperiālisms, jā, bet no otras puses arī negribētu piekrist, ka ir tāds stingrs pretnostatījums. Nu, man liekas, drīzāk ir tā neredzēšana un nedaudz tāda aizmiršana, bet nekā pret. Nu, tā droši vien arī tā sajūta, kas ir man, ka šeit vienkārši ir, kāpēc arī par to identitāti sāku runāt, ka faktiski šeit jau ir tieši tas, ka tas ir kaut kas, kas no mūsdienu viedokļa mums ir nesaprotams, viņš neierakstās kopējā bildē, un tāpēc mēs viņu vienkārši tā paņemam no tās bildes ārā. Un tā bilde kļūst tīrāka, skaidrāka, vienkāršāka, vai objektīvāka, vai adekvātāka, diez vai, bet tur viņi ir. Bet tas, ko mēs tagad, faktiski ar ko mēs saskaramies, varbūt pēc vairāk nekā 100 gadiem, ka tas viss ir dzīvojis, tie uzskati ir dzīvojuši tālāk, bet tagad mēs saskaramies ar to, ka ļoti daudziem šķiet, ka nu, patiešām tie lībieši nav, vai viņi ir izdomāti, vai ir vēl kaut kas tāds. Man pašām skolā bija, un es tiešām to gadījumu, man ir ļoti grūti aizmirst, gan skolā, gan nu, ir bijuši tie gadījumi vēl, par to, ka man vēstures skolotājs pilnīgi mierīgi arī tā arī stāstīja 13. Gadsimtā lībiešu izmir, ko tu man fleitē, kāda lībiešu mūsdienās. Kur? Kurā vietā? Es par to neko nezinu. Mums vēstures fakultātē neko par to nemācīja. Un tas ir tā kā, nu, no vienas puses ir forši, ka tu vari izglītot vēstures skolotāju, bet no otras puses, kad tu esi tajā pusē, kas ir lībiešu puse, kad tu klausies, kad to saka par tevi, tad tas sāk palikt ļoti, ļoti neomalīgi. Jo, un varbūt, ka vietā Jūgija varētu arī kaut ko šeit piebilst. Jā, īstenībā ir ārkārtīgi grūti, kad vienmēr tev ir būtiski, burtiski jātaisnojās par to, ka tu esi līvs. Un to piedzīvo arī bērni mūsdienu skolās. Manas meitas ir nākušas raudādams mājās. Man saka, ka līvu nav. Viņu nekad nav bijis. Viņi visi ir izmiruši, ka tāda līviešu valoda nav. Un bērni ar šādu ļoti skarbā tieksmi saskaras ne tikai no skolotājiem, dažādu priekšmetu skolotājiem piekam, kā arī no saviem klases biedriem, īpaši vidusskolā. Jo mums Latvijā ir tāda tendence, ka mēs visi zinām visās jomās ļoti daudz un ļoti labi. Man bieži vien uzdod jautājumus, kur es saku, ziniet, nu, atvariet grāmatu kādu vai ierakstiet Google šo jautājumu. Arī jums pašam ir tiesības meklēt, bet ir ļoti skaista tendence, ka ļoti daudz jaunu ģimeņu vēlas pilnvērtīgi, pilnasinīgi dzīvot savā tēvzemē. Un viņi meklē savu sakņu sistēmu. Viņi grib uzzināt savas dzimtas stāstu, līdz ar to viņi grib uzzināt savas vietas stāstu, kurā viņi mīt vai kurā viņi ir ienākuši tagad. Un viņi grib uzzināt to, kāpēc viņi ir tieši tādi, kādi viņi ir. Kāpēc viņi jūt tā, kā viņi jūt. Un tad šis lībiskais ir daudziem devis atbildi. Kas ir viens no tādiem skaistākiem momentiem, ar ko mēs visi varam kļūt bagāti. Bet bulings par līvu tēmu ir pilnīgi visos apstākļos, pilnīgi visās vietās. Ja es kaut kur pasaku, ka es esmu no līviem, tad, nu, principā, uzsāc cīņu. Rīzāk piezīme atradīsies. Bet, manuprāt, tā situācija tomēr ir nedaudz mainījusies tādā ziņā, ka tas, kas bija... Varbūt pirms gadiem 20-30, un es zinu, ka Jūgija ir arī pašai bija stāsts, Jūgija bija ļoti redz gadījums, kad viņas vienā klasē bija divas līvu valodas pratējas. Mēs sarunājāmies līvu valodā, mūs izmeta no klases par to, ka līvi sen ir nomiruši. Ceturtā klasa. Un ja kādreiz, tas varbūt tas vairāk bija par to, ka... nekādu lībiešu nav, viņi tur ir sen izmiruši, ko jūs man stāstat.
Tad tagad tas, kas notiek mūsdienu lībiešu bērniem, ir drusku cits stāsts, jo tagad ir, kas jūs esat par lībiešiem, ka jūs neatbilstat tam standartam vai priekšstatam. Tu taču mājās nerunā lību valodā, tātad tu neesi nekāda lībiete, pasaka 5-gadīgam bērnam. Bet viņš, ko lai viņš dara? Bet, viņš raud. Ja es drīkstu, tad varbūt, es domāju, ka tas ir stāsts arī ļoti lielā mērā saistīts ar to, ko Eduards pirms tam runāja. Tas ir stāsts par tiem naratīviem, kādos mēs esam dzīvojuši. Un tas laiks, lai mēs, lūk, tāpēc mēs šeit esam šajā lampā, vai ne? Ka mēs saprotam, mēs pieņemam to, ka mēs visi esam dažādi. Mēs ļoti ilgu laiku esam dzīvojuši tajā naratīvā, ka mums visiem jābūt vienādiem un vienādi pareiziem. Un tagad mēs pamazām tikai ejam uz to izpratni, ka tieši tā dažādība ir tas, kas mūs visus vieno. Tieši tas, ka mēs esam dažādi un to atzīt, tas varbūt ir tāds svarīgākais nu, to mūsu laiku sabiedrības nu, tāds izaicinājums. Vai ne? Tā, tas nav izaicinājums, mēs to izdarīsim. Droši vien šodien rīt, bet pamazām tieši informējot un izglītojot, jo tas... Tieši tā izglītošanas lieta, tā zināšanu lieta, jo bieži vien mēs baidāmies no tā, ko mēs nezinām. Un ja mēs to nezinām, tad tā nav. Tā ir visvieglākā reakcija, vai ne? Bet, nu, un tāpēc ir svarīgs lūk šis darbs, ko veic gan šie pētījumi, gan šie katrs, kad, nezinu, Eduards aiziet uz savu arheologijas pulciņu bērniem kaut ko stāsta, vai ne? Mēs braucam pa skolām, Julgi dodas visu kaut kur un rāda sevi un stāsta. Un jo vairāk mēs zinām, jo atvērtāk mēs kļūstam. Vai ne? Jo brīvāki mēs kļūstam, jo pieņemošāki mēs kļūstam. Un tā, man liekas, ir tas pašlaik nu, visā sabiedrībā tāda liela aktualitāte. Tas Latvijas stāsts jau īstenībā ir unikāls. Mums ir savienojušās divas milzīgas lielas kultūras un izveidojušas kopīgu kultūru. Un tas ir tas stāsts, kas būtu jāstāsta, kur ļautu būt arī šīm divām atsevišķajām kultūrām un tam bagātīgajam mantojumam, ko mēs nesam tālāk kopā. Un paskatāties, tās klopes cauri laikiem jau nemaz nav bijušas tik šausmīgi lielas starp tiem līviem un baltiem, bet tur uz dienvidiem dzīvo vēl joprojām balti, vai ne? Lietuvieši. Uz ziemeļiem vēl joprojām somugri, igauņi. Un kas Latvijā? Mīlestība. Un tas kopīgais mantojums. Un ja mēs pagrieztu šo skatījumu, tad īstenībā šis stāsts caur dažādām nozarēm būtu bez vaidiem, bez pārmetumiem, bet ar tādu skaistu bagātības sajūtu. Un par šo te dažādību un par to, ka tā dažādība ir, tas patiešām, manuprāt, ir ļoti būtiski arī ne tikai lībiešu aspektā, bet vispār. Jo ir, mēs kaut kā esam pieraduši pie tā jau labu laiku, pie tā, kad ir nepieciešama daudzveidība dabā, ka ir jāaizsargā izzūdošās sugas, ka ir jāaizsargā dzīvotnes, ka ir nepieciešams, lai parkā aug dažādi koki, nevis tikai viena veida priedze visos mežos. Un tas tā kā ir iesēdies jau galvā. Ar kultūrām ir tieši tas pats. Tā ir tieši tas pats, kas ir sugu daudzveidība pasaules ekosistēmai. Tieši tas pats ir kultūra un valodu daudzveidība cilvēcei. Un tāpēc ir faktiski ir ļoti būtiski šīs te gaistošās vērtības mēģināt nosargāt. Un ja mēs paskatāmies tagad drusku uz lībiešiem un vispār paskatāmies, kas mums apkārt notiek, tad drusku tā plašākā tēmā aizejot. Tad tās kultūras vērtības zūd ļoti, ļoti ātri. Un tas varbūt tikai šķiet, ka ir viss labi, viss stabili, ir Latvijā daudz novada, ir tradīcijas, viss kaut kas notiek, dziesmas vēt galā un tā. Tas viss ir ļoti trausls. Piemērs, varbūt kaut kas, par ko arī latgaliešiem būtu vērts aizdomāties, notika Igaunijā. Igaunijā tāda viena no lielākajiem valodas paveidiem, ļoti sens, praktiski vēl senāks par lībiešiem, ir Vero valoda, kas ir dienvedi Igaunijā ap Vero. Un visu laiku tika uzskatīts, ka tā valoda ir ļoti stabila. Tā visā kopiena ir ļoti stabila. Apmēram 75 000 cilvēku, daudz. Uz pusi mazāk nekā latgaliešu, bet daudz.
Un šo, viņiem nesen bija kongress, un viņi vienkārši mēģināja saskaitīt, cik tad cilvēki joprojām runā tajā valodā. Viņi teica, ne, 75 tūkstoši senmais nav tas skaitlis, 25 tūkstoši apmēram ir tie, kas labi prot to valodu. Un tad viņi mēģināja saskaitīt arī bērnus, kuriem ģimenē šī valoda tiek runāta. Un viņu skaits bija 25. 25 bērni mūsdienās pie 25 tūkstošu cilvēku kopienas. Un tas ir tagad paaudžu jautājums. Tas ir 10, 20, 30 gadi, un viņi būs tieši turpat, kur lībieši. Un tas ir ātrums, ar kuru faktiski kultūras un dažādi, šeit ir dažādās izpausmes pazūd. Un, valodas. Valodas, bet arī tas stāsts ir arī par izloksnēm, stāsts ir arī par tradīcijām, kas tieši tādā pašā veidā, kur ir nepieciešama tā apzināta darbība un apzināta ne tikai cilvēku līmeni. Dzīvotne. Kuriem, jā, tāpat kā lielajiem dumpiem, tāpat arī katram ir nepieciešama savu dzīvotni. Jā, es vēl gribēju tieši Valtu tikko pieminētai tēmai savu smilšu piebērt. Man ir bijis tas gods pēdējos 3 gadus vēstures filozofijas fakultātē labot jauno vēsturnieku darbus, bakalaura darbus galvenokārt. Un jau tagad ir redzama problēma, ka jauniešiem ir grūti latviešu valodā noformulēt pareizu teikumu uzbūvi. Un mēs šodien te runājam par lībiešu valodu un ilgtspējību, bet mums ir vērts padomāt arī par mūsu latviešu valodas ilgspējību šajos kosmopolitismu un multikulturālismu apstākļos. Protams, ir pāris pozitīviem retiem izņēmumiem, bet tā tendence ir diezgan skarbajā. Es domāju, ka lībiešu gadījumā mēs būtu priecīgi, ja būtu sauja ar cilvēkiem, kas raksta lībiešu valodā kaut vai ar nepreiziem teikumiem. Jā, bet un tas stāsts ir, principā jau stāsts ir par to, ka ir nepieciešama kaut kāda veida apzināta darbība, lai mēs faktiski noturētu to, kas mums ir. Un ja mēs te paceļot latviešu valodas tēmu, Latvijas tēmu, mēs paskatāmies tagad drusku no cita aspekta, ja mēs nevaram īsti palīdzēt kā valsts, ja Latvija kā valsts nevar palīdzēt pat tik daudz, kā nosargāt lībiešu valodu un lībiešu kultūru, tad jautājums, ko mēs spējam nosargāt vispār. Kā tādu. Jo, ja mēs paskatāmies uz to, kas mums saistībā ar lībiešiem notiek, bija viena tāda interesanta frāze, ko Egils Levits teica, ka šitājā samatā viņš ieradās lībiešu krastā, lībiešu svētkos, un teica runu, un tajā viņš teica, ka lībieši ir Latvijas pamattauta, kā tas ir pēc likuma. Un tas uzliek arī īpašas pienākumus Latvijas valstī šo kultūras mantojumu saglabāt un veicināt. Protams, valsts to nevar izdarīt pašu lībiešu vietā, bet tā var veicināt to, ka šī kultūras mantojuma pārmantošana un saglabāšana notiek. Un tagad mēs nonākam pie vienas nedaudz citas tēmas, un tas ir tas, kāda mums reāla situācija ir tieši ar šo. Kurā brīdī šis solījums valstī veicināt to, ka kultūras mantojuma pārmantošana un saglabāšana notiek, kurā brīdī viņš vispār ieslēdzās. Pirms divām dienām, pirms trijām dienām man bija saruna ar Izglītības zinātnes ministrijas cilvēkiem par to, kad varētu būt tie laiki, kad lībiešu bērniem, kuri vēlas mācīties lībiešu valodu, kad viņi varētu šādu iespēju iegūt. Daudziem ir, mums ir Latvijā virknē mazākuma tautībām, kurām ir šāda iespēja, bet tad faktiski tā atbilde, kas sekoja no Izglītības un zinātnes ministrijas, bija, kas ir bijusi jau tiksim, ļoti daudz gadu garumā, ir bijusi tāda, mums neiedeva papildu finansējumu, tāpēc mēs šo te tā kā neaiztiekam. Drusciņi rokoties dziļāk, faktiski tā atbilde, kas iznāk ārā, ir, ka mūs tas īpaši neinteresē. Un tad faktiski tā situācija veidojās tāda, ka un
man tas arī bija tas, teiksim, ko es mēģināju saprast, kāpēc tas īpaši neinteresē, kāpēc to nav mēģināts kaut kādā veidā risināt, vai tas ir tāpēc, ka lībieši ir pamaz, bet tad, protams, vienmēr ir tas jautājums, vai tiešām mēs lietas rēķinam pēc skaita, vai mēs skatāmies, atslēdzam dzīvības uzturēšanas aparātus, tāpēc, ka tie izmaksā vienkārši pārāk dārgi, vai tam ir kaut kādi citi iemesli. Bet tas lielākais faktiski paradoks ir tas, ka Latvijā ir tiešām virkne likumiem, kuros ir noteikti šīta valsts atbildība, ir noteikti, ko tad valstī, ko valsts apņemās darīt, lai šī Latvijas otrā pamattauta lībieši nebeigtos, un tie jau ir 91. Gadā, tas ir likums par kultūras autonomiju, kas pirmais noteica šo te lībiešu stāstu ir valsts valodas likumā, tas viss ir iekļauts, bet un pat ir arī vēsturisko zemju likumā, tas pats īsti ir, bet šobrīd šķiet, ka faktiski viss tas, kas tajos likumos ir, ka viņš tā īsti nestrādā, bet kas te tavuprāt, Gunta, varētu būt par iemeslu tam? Es domāju, visdrīzāk tas, ka vispirms jau labi ir tas, ka mums šie likumi ir. Bet ļoti bieži, kā jebkuram likumam, mēs sabiedrību kopumā varbūt tie, kas iesaistīti šajā visā netik ļoti, bet arī tādā birokrātijas ierēdniecības līmenī, mēs pazaudējam šo likuma garu. Jo katram likumam ir tas gars, kāpēc tas ir izveidots. Un arī tāpat kā jebkurai valstī ir kaut kādi principi, kāpēc tā izveidota, kas ir šīs valsts vērtība vai ne. Un ar likumiem mēs viņus aizstāvam vai ne. Bet tad tajā izpildes procesā pazūd tas likuma gars un tā labā doma tieši varbūt daļ kaut kādām pirmkārt nezināšanas, neizpratnes, nevēlēšanās zināt un dažādiem citiem varbūt birokrātiskiem šķēršļiem un tam līdzīgi. Un viņi pazūd no prioritātēm. Un pazūd no prioritātēm. Un vajadzības. Mārtiņ, kā tev kā juristam šķiet, vai cik liela loma ir likumiem un cik daudz likumu vispār ietekmē? Es uzreiz laikam pa skarbo pateikšu, jā. Mēs iedomājamies, ka tiem likumiem ir kaut kādi skaisti mērķi un gars, kas tā arī ir, bet juristi ir izglītoti un mācīti aiz tā, kas ir ierakstīts likumā, ieraudzīt to patiešām to mērķi un kontekstu. Un gatavojoties šai sarunai, es pagāju cauri vienkārši. Mūsdienās ir tāda iespēja atvērt likumiem LV un ierakstīt vārdu lībiešu un tad saprast, kas par viņiem ir rakstīts likumos. Un sākot no 91. Gada, tā mana sajūta, abstrahējoties no manas lībiešu izcelsmes un tā tālāk, mana jurista sajūta ir vienmēr ir bijis kaut kāds likums un tad tie lībieši tur atnes likumu uz saimu vienkārši kāds idejas autors un sāk par to runāt un tad bet ir taču arī tie lībieši, viņš taču arī, un tad kaut kur starp otro un trešo lasīja, viņš tur stiķē klāt tiem likumiem, ja? Un tā problēma ir tā, ko mēs jau te runājam gandrīz stundu, ja? Šī te lībiešu neredzamība, un par laimi dažādās saimās ir bijuši lībieši vai lībiešu izcelsmes deputāti, kur tomēr ir atgādinājuši par lībiešiem. Un tas ir glābis šo situāciju. Es domāju, viņi varēja būt vēl sliktāka. Un, kā piemēram, paskatāmies satversmes preambulu. Tur jau arī tie lībieši uzradās. Tad, kad pateica, ka vajadzētu taču arī par lībiešiem kaut ko uzrakstīt tur vai ne. Un vēsturisko zemju likums, atcerēsimies, ka tas ir latviešu vēsturisko zemju likums. Ja? Atcerēsimies nosaukumu. Likuma nosaukums ir latviešu vēsturisko zemju likums. Un šeit lībieši ir pamattauta, nevis vēsturiska zeme. Un es īsti neredzu, ka šis latviešu vēsturisko zemju likums ir panacēja vai kaut kāds risinājums.
tas, kas ir labi ar šo likumu, un var kritizēt prezidentu Levitu, viņš joprojām ir prezidents, es piebildīšu, ja. Var kritizēt viņu par visu ko, bet vienu lietu viņš ļoti pareizi uzsvēra šī likuma kontekstā, galvenais ir šī te pašu aktivitāte. Un jā, es domāju, ka šeit man ir prieks redzēt, kā valsts darbojās, kā citi aktīvi lībieši darbojās. Nu, lai pieminam šo te ceļu zīmju stāstu, kas ieguva ļoti lielu publicitāti, ja, no tādām amizantām un negatīvām lietām Saeimas deputāta Briškena fiasko, ja. Žēl, ka viņš neklausās šo sarunu, lai zinātu, ka lībieši ir dzīvi un ka viņi ir. Un, nu, tad, kas mums ir jādara, ir jāpārvērt šī te pamazām augošā pamanāmība, redzamība, jāpārvērš jaunā kvalitātē. Es kā jurists proponētu jaunu lībiešu likumu. Es domāju, ka lībieši kā Latvijas pamattauta to ir pelnījusi. Un tad mēs skaidri ieraudzītu likumā nodefinētu valsts attieksmi pret lībiešiem. Jo šobrīd šāda definējuma skaidri redzama nav manā skatījumā. Un šādā likumā konkrēti instrumenti un tiesību un pienākumu apjoms valstī un arī pašai lībiešu kopienai, jo mēs zinām, ka saistības ir apusējas dot un ņemt. Ja. Bet šis ir vispār tāds interesants jautājums, respektīvi par likumiem. Es esmu gana ilgi bijis, varbūt kā reizi pretinieks atsevišķam likumam. Man šķiet, ka viena izolēta lieta vai atsevišķai lībiešu programmai vai kaut kam tādam, jo man šķiet, ka viena izolēta lieta ir daudz vieglāk iznīcināma nekā sistēma, kas iet cauri visiem jautājumiem. Jo faktiski tā ir tā, arī tā lībiešu problēma, ka mums tie lībiešu jautājumi, tas nav tikai valodas apgūve vai kultūra, tas ir gan reģionālā attīstība, gan tās pašas ceļazīmes, gan daudz, kur tas viss iet cauri. Un man liekas, tā ideālā situācija būtu tāda, kad visās šajās te jomās, tanī brīdī, kad kaut kas tiek darīts, netiek aizmirsts par lībiešiem, kad šis te lībiešu jautājums par to atcerās. Un piedod, ja par tām ceļazīmēm sāka runāt, tad es domāju, tas ceļazīme piemērs visam tam, kam tu izgāji cauri un institūts un vispārējie, kas iesaistītie, parāda tieši to, ar ko mēs sākām. Ar to, ka lūk šiem visiem cilvēkiem, kas strādā, kā cilvēkiem, kā personām, kas strādā konkrētajā ministrijā, konkrētajā amatā, vienkārši pietrūkst izpratnes, pietrūkst zināšanu. Un tad, jo vairāk tu ej un stāsti un runā un iedod šīs zināšanas, jo ātrāk arī nonāk līdz šai likuma izpildēji. Nu, tā. Bet es arī gribētu teikt un piekrist tam, ko šķiet Julgī minēja pirms brīža, ka ir šī te birokrātiskā attieksme. Un mēs pazīstam tā terminu kā jumta likums dažādos jautājumos. Un patiešām vēlreiz atkārtošos, skatoties uz to, kas ir šobrīd, tas ir fragmentēti un iespējams, ka pat savā ziņā kaut kur jau pretrunīgi. Un ir nepieciešama, man šķiet, ka šis likums ir nepieciešams nevis, lai mācītu kādam dzīvot vai iedot instrukciju, bet nodefinēt valsts attieksmi. Tas ir tas, par ko mēs šodien runājam, ka trūkst, ka nav saprotama attieksme no valsts puses un otrs stāsts ir, nav šīs te izpratnes. Ja mēs nodefinētu attieksmi, līdzīgi kā daudz kritizētajā satversmes preambulā, arī daudz, kas ir tā kā ielikts rāmī, ir vajadzīgs šis te ietvars. Un tad, protams, ka pa visurieni mēs varam salikt specifiskas lietas specifiskos likumos, bet tā problēma ir tas, mēs atdursimies, bez šī te ietvara mēs atdursimies tajā, ko es jau minēju, ka nāks likumi un nedod Dievs kādu palaidīs garām, un tad tas vilciens būs aizbraucis. Bet, un te tas, manuprāt, tā šķēris, kas ir daudz vietu un ir ļoti,
tīzli runāt par, respektīvi atsaukties uz Igauniju kā uz piemēru, man pašam ļoti nepatīk. Bet Igaunijā ir apgrieztā situācija. Tad Igaunijas viss šīs te kultūra tēlpas, kas ir seti, vero, kihno un tā tālāk, viņiem ir mehānismi, viņiem ir valsts atbalsta mehānismi. Katru gadu viņi ir izveidoti, tie visi mehānismi super strādā. Un viņiem ir problēma, ka viņiem nav statusa. Viņiem tas, ka viņi vispār netiek pieminēti, tā viņiem ir problēma, bet tas ir tas, ar ko viņi šobrīd cīnās. Jo viņus neapmierina situācija, ka viņiem ir valsts atbalsts, bet nav regulējuma. Un līmiešiem ir precīzi apgrieztais. Mums jau regulējums ir. Mēs esam atzīti par pamattautu no 91. gada. Tas ir atkārtots virknē likuma ir valsts valodas likums, un tas viss ir. Pēc idejas jau rāmis jau sen ir. 25 gadu nākamgad būs valsts valodas likumam. Un tur ir ierakstīts nevis tikai, ka lībieši ir pamattauta, bet tur arī konkrēti vēl ir papildināts, kad rekur ir valsts uzņemās atbildību. Un kā lai mēs pārvēršam to, kas ir noteikts likumā, kādus vispār mums ir iespējas, lai kaut vai daļiņi no tā arī tiek pildīti. Jo tas ir tas, arī tas stāsts par to, kā popularizēt vai stāstīt par lībiešiem, cik daudz ir to mūsu, respektīvi, cik daudz mūsu ir, lai mēs varētu vispār nosekt to situāciju, lai mēs tiešām varētu strādāt tādā valstiskā līmenī, jo šobrīd mēs to darām gandrīz kā valsts aģentūra, tikai tas ir brīvprātīgais darbs. Man šķiet, ka tā problēma vēlreiz ir tā, ka mums ir rakstīts, bet, kā tas tur ir nonācis, tas ir tas, ko jau es minēju, ja, ka kāds ir bijis klāt un pamanījies tur piestiķēt klāt šos te lībiešu jautājumus. Un tāpēc viņi arī nedarbojās. Kā iedarbināt? Juristiem ir divas pieejas. Ja? Viena ir ļaut tam procesam notikt, gaidīt, kad notiks nelaime, un tad sākt cīnīties. Ja? Tā ir tāda pasīvā, tāda nogaidošā taktika. Otra taktika, ko juristi izmanto, nereti ir pašiem radīt šo te problēmu situāciju, uzprasīties uz kašķi un tad viņu risināt. Jo es laikam esmu vairāk tās otras metodas piekritējis, jo gaidīt, kā tu pats teici, ja, viena paudze un viss, tas arī beidzās. Ja. Tā kā Es rosinātu, ka tomēr ir jāiet uz, un arī šī te mana ideja par lībiešu likumu, šis arī ir tāds uzprasīšanās uz kašķi, ja, jo ir vajadzīga lielāka saruna. Mēs te savā starpā runājam, ja, kas ir tie lībieši un kā pret viņiem tur izturās vai neizturās, bet nav jau tās lielās sarunas, un tāpēc jau tas likums ir vajadzīgs nodefinēt attieksmi. Tas būtu globālais kašķis, un par šīm te mazajām, neteiksim mazajām, bet par ikdienišķākām lietām, ja, tur valodas mācīšana skolā un tā tālāk, tas ir tāds kašķis ar birokrātiju par konkrētiem gadījumiem. Tas jau ir lielās lietas, bet es teiktu, es savukārt atbalstu izpratnē pieņemtus lēmumus. Tas, laikam, būtu tas bez kašķi, ir iespējams, bet ievlūdzu. Bet, zin, ko es atbalstu? Es kā domāju, ka neizmantots resurss ir pati lībiešu kopiena. Ir zināms, un arī tagad lauku pētījumās tas ir novērots, jūs esat maz, jūs esat izskaisīti un arī sašķēlušies, bet man liekas, ja jūs sanāktu kopā, nodefinēt to kašķa būtību, to prioritāti un nākt ar savu to prasību un inicitīvu, tas ir tāds resurss un potenciāls, kas jums ir jāizmanto, man tā liekas. Tad katram likumam apakšā ir cilvēki, vajag darītājs. Pats no sevis nekas nenotiks. Tāds skats no malas. Tieši tā. Jā, bet... Es Valdi, vēl pirms tu nobeidz. Tā kā es esmu vairāk cilvēks ar tādu pedagoģisku noslēdzi, tad es esmu pret jebkādu veidu kašķi. Man šķiet, ka ir vienkārši šis formāts, kāds ir šeit lampā, ka mēs runājam, sarunājamies, izglītojam un tādā veidā risinām problēmas un darot.
lietas, nevis nu, vienkārši sēžot un domājot, rakstot jaunus papīrus. Papīru mums jau ir gana šajā valstī. Mēs beidzot varētu saņemties arī no valsts iestāžu puses, no visu ministriju un iesaistīto jebkādu citu un sākt arī darīt šos to, kas viss ir ierakstīts papīros un kaut kā tā. Tas jau ir tas moments, ka mēs esam tik dažādās vietās un dažādām vietām ir arī savas dažādas un atšķirīgas prioritātes, kas ir nepieciešams. Un tie darītāji jau nemaz nav tik daudz, kas fiziski kaut ko varētu darīt. Bet ja viņiem nav nekāda atbalsta mehānisma, tad viņu iniciatīvas diezgan ātri nu, vienkārši kļūst pilnīgi bezjēdzīgas. Un jā, papīrs tev var būt priekšā un pakaļā, bet ja tam nav nekāda seguma, nu, tu vienā brīdī vairs nevari neko realizēt. Nē, es tikai precizējot, es nesaku, ka mums tā ir jāsāk karot lībiešiem pret valsti. Ir divas lietas. Es domāju, ka kašķis ir viens no veidiem, kā risināt jautājumus, kurus citādāk nevar atrisināt. Un šī te kašķēšanās jau arī ir ar audzinošu, nu, teiksim tā, lomu. Jā. Kašķis ir bezmaz no vārda kašs, kas ir kaķis, jā, nu, tā kā tāda ušņākša. Jā, tieši tā. Un otrkārt, es tomēr esmu skeptisks par to, ka vienkārši stāstot ierēģiem un izglītojot, ka mēs piespiedīsim darīt. Nu, tā nebūs. Ierēģi piespiež darīt tad, kad viņi piespiež arī domāt un nedaudz tomēr aizstāvēties. Tā ir man pieredze un pārliecība. Un atbildēt par saviem vārdiem. Nu, kaut kā tā jau arī droši vien, ka sanāk, jo ir dažādas metodes, ar kurām var iet, un ir dažādas metodes, ar ko var darboties. Es domāju, ka lībieši lielā mērā ir gājuši. Ja lībieši būtu paļāvušies uz sistēmu, es domāju, ka šobrīd nekādu lībiešu nebūtu. Ja lībieši nebūtu paši darījuši, paši ņēmušies, un manuprāt ir izcils piemērs šim te darbam, kur patiešām ir kopiena ļoti lielā mērā ir sanākusi kopā, ir igadējā lībiešu bērnu un jauniešu nometne, kur vairāk nekā 50 bērni no visas Latvijas nāk kopā, kas ir lībiešu izcelsmes, un tā ir viņiem tā ir vienīgā iespēja gadā. Vispār kaut kādā veidā. Un tās ir tikai dažas dienas gadā. Tas ir tas, kad viņiem ir saskara ar viņu valodu, ar viņu kultūru. Es atvainos, bet pat to, kad jūs bērni iet kaut kādos pulciņos, viņiem ir regulāras stundas, tad ir kaut kādas nometnes un pasākumi. Jā, lielu bērniem ir viena nometne gadā. Un tad vēl kādas aktivitātes. Un pirms 3 gadiem vēl vecāki paši par to maksāja. Un bija daudz bērnu ģimenes, kas sūtīja pa vienam bērnam katru gadu. Un tas stāsts ir kaut kādi griesti, ko var paveikt arī cilvēki paši. Un ir brīdis, kad viņi vienkārši nogurst. Un tas ir tas brīdis, kad faktiski ir vajadzīgs tas atbalsts no malas. Un ir īpaši tāpēc, ja reiz mums tas atbalsts arī kaut kur ir fiksēts, tad būtu arī loģiski, ka tas atbalsts nāktu. Gluži kā Levita kungs teica, Latvija var atbalstīt un var parūpēties, lai tas mantojums iet tālāk. Mūsu jautājums drīzāk ir, vai Latvija to dara. Bet atgriežoties un savākot kopā, jo mums, diemžēl, ir palikušas pašas pēdējās minūtes, tad, manuprāt, tas, kas izskanēja visās šajās te sarunās, ir, ka ļoti daudz ko neļauj paveikt un ļoti daudz, kas būtu citāds, ja pašā Latvijas sabiedrībā būtu labākas zināšanas par lībiešiem un viņu vietu. Un tās zināšanas sākās skolā, tās zināšanas sākās ģimenē. Un tās zināšanas sākās arī publiskajā telpā, jo es labprāt ieraudzītu gan Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā, gan citur kaut kādus atsevišķi tiešām šo lībiešu stāstu, jo šobrīd mums nav arī īsti, kur to lībiešu stāstu faktiski ieraudzīt. Ja man kāds prasītu, kur es varu aiziet un apskatīties, nezinu, ekspozīciju par lībiešiem, man nebūtu viņam ko pateikt. Nav tādas vietas. Un iespējams, ka tas ir varbūt tas centrā, pie kā mums ir droši vien visiem tādā un citādā veidā jāstrādā. Varbūt mēs gribam, lai Latvija līvus ieraudzītu. Mēs gribam, lai jūs sevī līvus ieraudzītu. Un tad
ja kopīgi mums izdotos rast mehānismu, kas to arī atbalstītu, mēs taču vienkārši visi kļūtu bagātāki. Nu ko, sūrtienu, un droši vien, ka sūrtienu arī visiem, gan pirmkārt visiem jums, jo kas sūrtienu. Sūrtienu, kas ieradāties uz šo pasākumu, un noteikti sūrtienu arī visiem sarunas dalībniekiem, kuri atbrauca un pastāstīja. Un es noteikti gribu arī pateikt paldies arī British Council, pateicoties, kurām mēs šeit varējām būt bez maksas. Un tas ir būtiski, tas patiešām ir būtiski, jo ir lietas, kurām tā nauda ļoti, ļoti noderēs. Sūtieno vēlreiz, un jā, šī bija vēsturiskā pirmā stunda lampā par lībiešiem. Nemisot.